Re, viss ēters ir te! Par meteo kultūru mums arī jārunā. Par laikapstākļiem, bet šobrīd mēs visi ļoti interesējamies par to, kādi tie būs. Un ir pamats pavasarīgs tiešām. Jā, es domāju, daudz ir pamanījuši tik tiešām, ka laiks Latvijā kļūst arvien pavasarīgāks. Vakar dažviet Kurzemē un arī Zemgalē ir sasniegti jauni siltuma rekordi. Gaisa temperatūrai tur pakāpjoties līdz 12 grādiem. Bet kāds laiks būs šonadēļ? To uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš pat labam mums pievienojas tiešraidē. Tom? Labrīt, Tom! Jā, nu, marta pusē esam pāri, astronomiskais pavasaris arī sācies. Nu, varētu domāt, ka tāds silts un saulains laiks ir loģisks turpinājums, bet ko tad tās prognozes rāda? Vai tā tiešām būs? Nu, īslaicīgi turpinājums tāds arī būs, jo šodien un rīt lielākajā valsts daļā laiks tiešām būs ļoti pavasarīgs, temperatūra 10, 13, rīt vietām pat 15 grādi, bet ļoti labi šajās dienās varēs just jūras dzesējošo efektu, jo līdz ko piekrastē vējš pūtīs no jūras puses būs krietni vēsāks. Un šodien, valdot rietumu ziemeļrietumu vējiem, Vidzemes piekraste būs ar krietni vēsāku laiku, kā arī Kurzemes rietumdaļa, tātad Ventspils, Liepāja. Un arī Rīgā šis kontrasts būs jūtams, ja šo pēcpusdienu ir brīvāks brīdis un gribas aizbraukt līdz jūrai, līdz, piemēram, vecāķiem. Tur šodien nebūs siltāks par 5-6 grādiem, bet pilsētas centrā un dienviddaļā līdz pat 9-10 grādiem silts. Bet nedēļas vidū trešdien Latvijai garām virzīsies tāds mazītiņš ciklons, tādēļ Latvijas austrumu daļā būs vairāk mākoņu. Iespējams pat pavisam sīki nokrišņi, nu, varētu teikt nebūtiski smidzinošas lietas, slapšs sniegs, un temperatūra līdz ar to arī mazliet pazemināsies, un tad ceturtdien un piekdiena atkal silts, temperatūra caurmērā 9-14 grādi, izņēmums atkal piekraste, nu, burtiski kilometrs, daži kilometri no jūras būs ar zemāku temperatūru, ja vējš pūš no jūras puses. Nu, tad nedēļas nogalē gan pie mums kļūs vēsāks, un marta nogale kopumā un aprīļa sāk būs ar tādu, nu, to varētu saukt par augstuma vilnie salīdzina ar šīm siltajām saulainajām dienām, jo temperatūra naktīs būs tā krietnāk zem nulis arī visu darba nedēļu ar nelielu salu naktīs jārēķinās, bet nedēļas nogalē un nākamās nedēļas sākumā, aprīļa sākumā sals būs pamatīgāks un dienās temperatūra, nu, līdz 10 grādiem siltākajās vietās. Bet tātad kopumā laiks saglabāsies savs šajā darba nedēļā. Brīvdienās jau parādīsies neliela nokrišņa, bet marta pašās pēdējās dienās un aprīļa sākumā būs nokrišņa vairāk. Un tas ir vajadzīgs, jo marts līdz šim bijis ļoti savs. Dažviet Kurzemē, pat varētu teikt lielākajā daļā Kurzemes, nokrišņa šomēnes nav bijis nemaz. Citviet Latvijā, nu, pa kādai lietu spilējas lapjam, sniegam, vidējais nokrišņa daudzums šobrīd Latvijā martā ir 1 milimetrs, padarot to vismaz pagaidām par vienu no vissausākajiem martiem vēsturē, bet skaidrs, ka līdz mēneša beigām nokrišņi vēl parādīsies, tādēļ tādus lielus sausuma rekordus mēs noteikti nepārspēsim. Bet kā ir ar žūšanu? Es gribēju pajautāt, tā žūšana arī notiek, vai tiekam tā kā nav vēl saule tik ļoti tvaicējoša vai tveicējoša, līdz ar to tad tā augstne tomēr saglabājas diezgan mitra arī, lai arī nokrišņu apjoms nav bijis liels. Izsvaikošana notiek diezgan strauji šobrīd, un tas vairāk nevis tādēļ, ka saule būtu sākusi ļoti vairāk sildīt un tvaicēt ūdeni, lai gan tas, protams, arī notiek nenoliedzami, bet gaiss ir ārkārtīgi savs, relatīvais gaisa mitrums pēcpusdienās brīžiem tikai ap 20-30%, un tāds tas saglabāsies visu darba nedēļu, trešdien mazlietiņi mitrāks gaiss, bet līdz ar to, es domāju, ka daudz cilvēki ir pamanījuši, ka grūtāk elpot šādā sausā gaisā un pēcpusdienās, jo īpaši, kad gaiss kļūst sausāks un parādās arī vējš, pat tādās relatīvi mierīgās dienās, ir daudz putekļu gaisā, kas padara elpošanu nepatīkamāku. Un skatoties Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra novērojumu datos, visās stacijās, visos reģionos pagājušajā nedēļā ir bijis paaugstināts PM daļiņu daudzums gaisā, kas ir
sīkie puteklīši, kas elpošanu padara grūtāku. Un brīžiem arī citas ķīmisku vielu piesārņojums, kas ir no izplūdes gāzēm, pārsvarā apkuras sistēmām, autotransporta. Un līdzīga situācija saglabāsies vēl visu šo nedēļu. Gaiss būs diezgan netīrs. Netik traki, kā tas bija pagājušās nedēļas sākumā, tur vēl citi atmosfēras apstākļi nāca par labu šim piesārņojuma daudzumam gaisā, bet vienalga ar to jārēķinās. Un kūlas ugunsgrēki ir parādījušies, kas arī dzen piesārņo gaisu. Un lokāli, tur, kur cilvēki apkopja savus dārzus un dedzina pērnās lapas, zarus vai ko nu vēl, arī tas šajos apvidos gaisa kvalitāti pavisam noteikti neuzlabo. Un, protams, ir parādījušies putekšņi. Šobrīd gaisā ir daudz alkšņu putekšņu, koncentrācija tiešām ir liela, šobrīd varētu teikt tā maksimums. Un šonedēļ uz rietumiem no Latvijas, Dānijā, Vācijā jau sāks parādīties arī bērzu putekšņi, tā ka nav tālu arī līdz brīdim, kad tie sasniegs Latviju, un tie cilvēkiem ar alerģijām ir tie nepatīkamākie. Un vēl gribēju pieminēt, nav gluži saistīti, bet tikai nomierināt cilvēkus pagājušajās brīvdienās, kad parādījās biezā migla īpaši piekrastē. Arī Rīgā. Es saņēmu daudz cilvēku jautājumus, tādus bažīgus jautājumus, kas tas tāds ir, jo pēc tādas klasiskas miglas it kā neizskatās. Cilvēki domāja, ka varbūt tā ir kāda dūma, ka ar kādu piesārņojumu izcelsmi, bet tā migla ir lielākoties Baltijas jūras augsto ūdeņu izraisīta. Un pavasaros tā piekrastē ritina raksturīgi, dažkārt tā tiek krietni tālāk par piekrasti vietās, kur cilvēki nav raduši to redzēt līdzīgi kā pagājušās brīvdienās. Liela daļa Kurzemes, arī Vidzemes rietumdaļā līdz Ogrei, līdz Siguldai tika šī migla. Un, piemēram, Liepājniekiem pavasarī, es domāju, liels pārsteigums nav, kad saulainā dienā pēkšņi pilsētā ieveļas biezi augsti miglas vāli. Pavasarī tas ir raksturīgi, tas nav nekas īpašs un noteikti nebīstams. Domājams, ka vēl šopavasar tādas situācijas būs, jo ūdens jūrā, protams, pārāk ātri neuzsils, lai gan tas ir siltāks nekā tam vajadzētu būt, jo šoziem nebija pārāk daudz ledus, un Latvijas akvatorijā ledus šoziem tikpat kā nebrīd neizveidojās, un tā tur arī, protams, ka nav kam kūst ūdens, vienkārši sāk lēni iesilt. Paldies, Tom. Kamēr tu mēs sāk nākamo etapu, es domāju, ka tu varētu stāstīt vēl visādas interesantas lietas par visu laikapstāku spektru, jo paspēju paieties pāri. Tā kā paldies tev par ziņojumu. Paldies, kolēģi. Veiksmīgi nedēļa. Toms Brits stāstot par to, kāda laikapstākļa mūs sagaida šajā mārta.